mēs spēlēsim H1Z1 ne Battle Royale, bet PvP, kurā atkal ir diezgan maz cilvēki, bet nekas tad tiksimies, kad sāksies mačs. Tātad esam atpakaļ, un kā redzat, PvP ir kaut kas savādāks. Mūs nomeklējā ar kvadriciklu. Precīzāk sakot, ne jau nomet, bet ar helikopteru nolaišanu. Tad redzat, mēs blakām jau nolaišu otru pretaviegu. Tad, es domāju, brauks mums lielo solo māju uzreiz, jo zinu, kad tas, kurš mums ir blakām, brauks uz to māju, kas ir klāt. Tāpēc, bišķi nofeiloju. Bet nekas ar šito kvadriciklu pa kalniem braukt ir diezgan grūti. Labi, tad tūlīt būsim pie tās lielās mājas, nezinu, kas tā tāda ir. Jep, esam jau iekšā. Diezgan stilīga vietiņa izskatās. What? Es to vēl nesapratu, kā tas kvadricikls, kad no viņa nokāpjas pats var aizbraukt tālāk. Labi, vienalga. Ejam tad augšā. Atrast kādu ieroci. Nu ko tad? Esmu atpakaļ, un kā redzat, es nedaudz salūtojos. Nu labi, ne nedaudz, bet daudz, un tas ir ļoti labi. Man ir kalašs, galvais helmets, C un soma. Tā, kur palika mans kvadriciklus. Labi, skriesim uz kvadriciklu. Un PvP-ā jau uzreiz izmetās maziņš save zones, kas ir te. Un mēs esam kaut kur, mēs esam diezgan tuvu viņam. Neteiktu, ka baigi tālu. Es domāju, braucam uz viņu, jo mēs jau esam pietiekoši salūtojušies. Ko tad braucam? Jāskatās, kad mēs mainām pozīcijas P4. Tātad mēs braucam nepareizi. Man liekas, ka jābrauc kaut kā tā apmēram. Nu ko, laikam būšu atradis pareizo ceļu. Atkal gandrīz nofeiloju. Jābrauc tikai slīpi. Un labajā augšpusē redzam, ka mums ir vēl 4 minūtes laika. Ja mēs tajā, ja mēs pēc 4 minūtēm netiksim save zonā, tad vienkārši viss apkārt uzsprāgs. Nu, neuzsprāgs, bet tieši jūs uzsprāgsiet. Un tāpēc jātiek save zonā, kamēr nav beidzies laiks. Pozīcija atkal ir mainījusies. Jā, mēs tuvojamies. Mēs braucam tā. Slīpi jābrauc, netik slīpi. Un ja jūs kādreiz braucat ar kvadriciklu pa kalniem, uzreiz jau var brīdināt, ka tas nav viegli. Nedaudz ātrāk pabraucam un nokritīs. Nē. Diezgan ātri braucam. Tieši tāds speciāls ceļš ir te izveidots. Esam jau citā pozīcijā, D4. Esam pie lielā ceļa. Braucam vienkārši pa taisno uz mazo save zonu, jo daudz laika vairs nav, bet es zinu, ka mēs paspēsim. Nu ko, tad tiksimies, kad būsim tur. Tātad, kā redzat, esmu atradis save zonu, tāds helikopters, kurš ir gaisā spīdina tādus, kā to mazo save zonu, kurā mums ir jābūt iekšā. Un izskatās, ka mums beidzās benzīns. Laikam par daudz braucām. Un neko, tad būs jāskrien.
Nu ko, tā tad 12 sekundes un mums beidzās benzīns, kā jau jūs zināt, mums ir jāpaspēj uz to. Un jūs redzēsiet, kas notiks, ka mēs nepaspējām. Jā. Nu neko, es domāju, tiksimies nākamajā PvP. Nu ko, tad sveiki skatītāji, tiekamies otrajā PvP. Un man nebūsim ilgi laika filmēt, tikai dažas minūtes, tāpēc jārīkojas diezgan ātri tā, tad skatāmies kartē, kur mēs esam. Kaut kur pašā vidū, gandrīz, nekas braucam. Shotgun soma. Diezgan normāli. Nu ko tad atsāku bišķiņ salūtojos tajās mazās mājās. Man vairs it kā neko nevajag izlīmot. Varbūt kaut kādu helmu. Un tad jābraucam tālāk. Ir palicis diezgan maz laika, lai filmētu. Tāpēc jābūt diezgan ātri. Tikai skaties, ka tev netriecos, bet nekas mums ir jānoskaidro, kur ir save zones mazais. Ko tad jābrauc ātrāk? Atkal mainās pozīcija. Es īsti nezinu, kur mēs braucam. Būs kaut kāds krustojums ar ceļu 3. Tātad esmu it kā atradis ceļu. Jābrauc uz priekšu. Jā, apmēram tiksim save zonā. Kaut ko padarīsim, tad arī būs jābrauc. Nesanāca. Benzīns ir maz. Tāpēc atkal būs jāskrien kāds maziņš gabals. Tikai varbūt mēs šoreiz paspēsim. Un perfekti vēl iepriecāmies. Un 1% benzīna tas ir. Un beidzās benzīns, labi, tagad ātri jāskrien. Nu ko, kā jau redzat skatītāji, izskatās, ka atkal notiks tas pats. Gandrīz tas pats, kas pagājušajā reizē mums nepietiks laika, lai aizskriet līdz save zonam. Un jā, tāpēc, ja jūs spēlēt PvP, tad jūs zināsiet, ka tas ir diezgan grūti. Un kad jūs nevarat braukt speciāli kaut kādus līkumus, kaut kādās māsības, jāiebrauc ir kaut kur vienā mājā, jādabū ierocis un pat taisnē uz save zonu, jo palika 30 sekundes līdz viss uzsprāgs, un jā. Nu ko, es domāju, tūlīt arī beigsim video, jo 10 sekundes laika līdz mēs nosprāgsim un save zonu pat nevar redzēt. Jep, tātad viss, GG, paldies, ka skatījāties filmu. Biežāk noteikti būs Battle Royale, jo PvP nav tik interesants un viņš ir grūtāks, jo tas save zones ir ļoti maziņš, tad tiksimies nākošajā H1 video.